Re, viss ēters ir te! Lai pievērstu sabiedrības uzmanību dabas daudzveidības saglabāšanai, Latvijas dabas fonds kopš 2015. Gada nosauc gada dzīvotni. Dzīvotne kā faktoru kopums var iekļaut vairākus blakus pastāvošus biotopus. Un par to nosaukt ir bijuši gan bioloģiski vērtīgie zālāji un niedrāji, gan arī lauku sēta vai, kā jūs teicu, pērnu upju straujtecis. Šodien Latvijas dabas fonds paziņos 2022. Gada dzīvotni Latvijā. Un, lai to noskaidrotu, mēs esam sazinājušies ar Latvijas dabas fonda eksperti Rūtu Sniedzi Kritālovu. Labrīt! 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 Pirms mēs atklājam šo informāciju rīt panorāmu skatītājiem, es tomēr gribētu pavaicāt, cik nopietna tā izvēle ir bijusi un kā tas sijāšanas process vai spraigās diskusijās vai vienbalsīgi, no kā līdz šim gada dzīvotnes titulam nonāk. Nē, tas nebija nekas spraigs un ļoti pamatots. Tātad ir tas, ka mēs jau iepriekš bijām raudzījušies uz šo īpašo dzīvotni, kuru mēs šogad pasludinām par gada dzīvotni, un esam nolēmuši to, ka tiešām ir pienācis laiks par gada dzīvotni pasludināt pilsētu. Pilsēta, liela, māza vienalgas, bet tā ir pilsēta. Tātad pilsēta, kuru mēs parasti mēdzam uztvert kā tādus betona džungļus, ka tā ir, protams, cilvēka dominēta vide. Tomēr mēs, ja ielūkojamies vairāk, tad tās dabas tur ir visur. Katrā bruģa spraugā, katrā mājas spraugā, it visur mēs varam ieraudzīt kādu sūnu, ķērpi, visur spraucās laukā augi, un tik tiešām tātad mēs, lai kā mēs to vēlamies vai nevēlamies, daba ir it visur, arī cilvēki apdzīvotās teritorijās, tātad pilsētās. Lai kā mēs paši varbūt to reizēm vēlamies vai neapzināmies, mēs paši arī esam dabas daļa, kas to savu betonu dzīvotnīti arī veidoja, tā kā nu arī tas noteikti nav aizmirstams. Bet starp citu vai var vaicāt, kāpēc tieši pilsēta no tādas, es nezinu, vai no aizsardzības viedokļa ir jārunā, jo eksistenciāls apdraudējums pilsētai vai dabai pilsētās, nu šķiet, ka tomēr nav, vai tas arī nav vadmotīvs izvēloties gada dzīvotni. Vadoties gluži nav varbūt tas, kad izvēlēties to, cik ļoti daudz aizsargājums sugas ir sastopams konkrētajā dzīvotnē. Vadoties ir tas, kad mēs redzam, kā pasaule mainās un kā mainās sabiedrības, starp arī Latvijā un nevien Rīgā, bet tad pagājušajā gadā mēs ar apkaimu biedrību palīdzību veidojām pilsētas pļavas, bet tāpat ir ļoti, ļoti augusi Rīgā urbāno dārziņu kultūra. Tātad tas ir vēl viens faktors. Mēs zinām to, cik ļoti cilvēki iestājās pilsētās par katra individuāla, teiksim, koka nozāģēšanu. Tātad cilvēkiem rūp daba pilsētā un mēs ejam staigāt ar suņiem, ejam vienkārši pastaigāties, tad patiesību sakot, tas milzīgais sloks, kas gultās uz dabu, tā, kas ir sastopama pilsētā, ir ļoti, ļoti nozīmīgs. Ja mēs iedomājamies, kaut vai karstu vasaras dienu mēs visi meklēsim ēnu, un kas mums sniedz šo ēnu, tātad tie ir lieli koki, bet tas jau nav viens šī te ēna, tātad tiek sarežotas skābeklis, tiek novadīts liekais ūdens, tiek attīrīts gaiss, tie ir ļoti, ļoti, ļoti daudzi ekoloģiski elementi, ko mēs vispār nemaz ne, nu, pat neapjaušam mūsu ikdienā, ko mums sniedz, tā ir kā varbūt nelielā dabas daļa, kas ir sastopama pilsētu vidē. Protams, arī tiešām tas ir, pirmkārt, arī tas ir arī tāds miers un harmonija, ko mums var sniegt tie paši apstādījumi, koki un parki, bet ne tikai arī dārzi pilsētās un ļoti, ļoti daudz, kas... Jā, nu pilsētas mainās, tas ir skaidrs, un, protams, mēs arī ļoti novērtējam to dabas klātbūtni, kas nu ir starp tiem betona džungļiem iespējami. Pavisam īsi, gada dzīvotnes status gods pilsētai. Ko tas dos? Ko tas dos? Mēs ļoti ceram, ka cilvēki apzināsies ar to, vai arvien vairāk un vairāk to, ka daba ir pilsētā un viņai ir vieta pilsētā. Un ko mēs ļoti aicinām,
ielūkoties un, un palūkoties uz dabu pilsētā, vairot to, piemēram, veidojot garšaugu dobes vai varbūt atstājot kādu mazāk pļautu zāles daļu, mauriņu daļu, kurā vērot augu ziedēšanu. Un katrā ziņā noteikti vērot gan putnus augus, bezmugurkalniekus un ziņot par visiem novērojumiem dabas datu portālā, dabas.lv.